lasām ziņas. Vējš atsveicina plivinot koku lapas. Vietēji iedzīvotāji pārliecina, ka nevēlētos dzīvot Rīgā vai citās lielpilsētās, jo mašīnu izplūdgāzes ārkārtīgi negatīvi ietekmē kā apkārtējo vidi, tā arī cilvēka labsajūta. Savukārt šeit ir ļoti svaigs gaiss. Cilvēki bieži pastaigājas, peldas, pogo un sēņo. Un tagad parunāsim par sēņošanas slikto pusi. Ar mums kopā ir dr. Suņaburgšķis, un viņš paskaidros, vai tas ir slikti. Jā, tas ir slikti. Lūdzu pasakiet, vai tā tiešām ir nopietna problēma. Nu kas tās par ziņām? Un tagad kultūras ziņas. Pazīstamajam režisoram Artūram Voblikovam tika atņemtas visas balvas, ieskaitot 2 Oskarus un 3 Grammy par neveselīgu ēdiena propagandu viņa pēdējā multfilmā Palīgā 2. Paklausīsimies, ko viņš pats par to domā. Burgeri ir neveselīgs ēdiens? Man pilnīgi trūkst vārdu. Burgeri ir neveselīgs. Tur ir viss veselīgs. Tur ir maize, gaļa, tur ir tomāti. Viņus ēd miljoniem cilvēku katru dienu visā pasaulē. Ko tad man tagad? Ja es neēdīšu burgerus, man tagad katru dienu ēst brokoļus ar sēnēm? Es ko ēdu? To pašu. Paskat tik. Viņš laikam neatceras, ko pats sev pagatavojis. Tas nekas. Ēd vesels. Kā tik tās sēnes nav indīgas. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka... Halo? Glābiet mani lūdzu palīgā! Lūdzu, ātrāk! Nē! Lūdzu, atbildiet! Halo? Glābiet mani lūdzu palīgā! Lūdzu, ātrāk! Nē! Un tagad kultūras ziņas. Pazīstamajam režisoram Artūram Voblikovam tika atņemtas visas balvas, ieskaitot 2 Oskarus un 3 Grammy par neveselīgu... Sēņošana ir ļoti jauks hobijs, bet Dieva dēļ nelasiet nezināmas sēnes.